ir viena no lielākajām un profesionālākajām laboratorijām, kas ir konstatēta Latvijā, Eiropā vai arī Krievijā vai arī SNG, tā saucamajās valstīs. Šādas laboratorijas konstatē regulāri, Polijā jau no 17. Gada. Tiek atrastas šādas laboratorijas, šie darboņi strādā īsu laiku, tad maina, kā praksa rāda, vietu, un šī viela, kristāliskā veidā, klefedrons, paredzēta būtība ir Krievijas tirgums, Skandināvijas valstu tirgiem Latvijā. Pēdējo gadu vēsturē tā ir otrā izņemšana. Kopumā mēs šobrīd esam izņēmuši ap 38 tonnām dažādu vielu. Tātad, proti, prekursors ir bizējvielas narkotika ražošanai. Un arī viennozīmīgi varam pateikt, ka nedaudz vairāk par tonu ir gatavas produkcijas. Mēs runājam par sintētisko narkotiku klefedronu, kā arī jāmin, ka ķīmiskie procesi jau faktiski bija pabeigti vēl lielam daudzumam šīs te vielas, bet no tā, teiksim, viņas bija sapildītas tvertnēs, un, proti, atradās pēdējā ķīmiskā procesa stadijā, proti, kristalizējās, un ekspertīze noteiks, vai tās jau pieskaitāmas jau pie jau gatavas produkcijas vai nē. Ja tā būs kā gatava produkcija, tad varam reiķināt vēl, ka papildus tai gatavai jau kristāla rīdu vielai, papildus nāks vēl pāris tonnas aptuveni narkotisko gatavo vielu. Kopumā ir operācijā aizturētas šobrīd 8 personas, 6 no tām ir piemērots apcietinājums. Šie cilvēki nav Latvijas valsts piederīgie. Attiecīgi mēs runājam par starptautisku organizēto grupējumu. Laboratorija nav ilgstoši darbojusies Latvijas teritorijā. Tāds arī ir viņa šis te veids, kādā veidā viņa darbojas. Ilgstoši neuzturoties vienā vietā. Par precīziem tiem laikiem arī atcerēšos minēt, bet noteikti tie nav nekādi gadi. Tie ir mēneši un nevairāk.